Ieklausīsimies vārdos no Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļas. Jēzus saka, jūsu sirdis, lai neiztrūkstas, ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums sacītu, ka es eju jums vietu sataisīt? Kad es būšu aizgājis un vietu jums sataisījis, es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai arī jūs būtu tur, kur es esmu. Kurp noeju es, jūs ceļu zināt. Toms viņam sacīja, kungs, mēs nezinām, kurp tu eji, kā mēs varam zināt ceļu. Jēzus viņam sacīja, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie tēva, kā vien caur mani. Tie ir svēto rakstu vārdi. Jēzus teica, es esmu ceļš. Vai arī mēs tā varam sacīt par sevi? Ka esam būtnes, kas atrodamies nemitīgā attīstībā, no kuras redzam pavisam maz. Kā ceļš. Nedaudz no tā, kas aiz mums, un nedaudz no tā, kas priekšā. Jo tā ir tā ceļa īpatnība, ka viņš pats sevi neredz. Tas, ko redz ceļš, kurš sevi neapzinās par ceļu, ir tikai maz gabaliņš aizmugurē un maz priekšā. Un viņš nezin, ka viņš ir ceļš. Un tad arī vēl ir divas iespējas. Ja cilvēks kustās, viņā var rasties nojaut, ka te notiek kas līdzīgs procesam. Viņš pamana izmaiņas, atskatoties, un pamana nelielu perspektīvas izmaiņu priekšā. Bet ja cilvēks nekustās, neattīstās un neaug, tad viņš pilnībā sevi identificē tikai ar to, ko redz. Nemaz neaptverot realitāti, ka patiesībā tā ir tikai viena daļa no lielā mēroga, tikai viens šī ceļa nogrieznītis. Bet cilvēks nezin, ka viņš ir ceļš. Jēzus atšķirībā no daudziem mums to zināja. Nezinu kā, bet viņš to bija aptvērs. Pie tam ārkārtīgi noteikti un ar pārliecību, sakot, es esmu ceļš. Tas nav tipiski. Mūsu ierastā pašizpratne par sevi ir kā par pāredzamām, ierobežotām, aptveramām būtnēm. Es redzu, kur es sākos un kur beidzos. Es varu pieskarties šiem punktiem, gan pakausim, gan kāju un roku pirkstiem. Es aptveru savas robežas, ko spēju, ko varu. Ko spēju panest, manas fiziskās, emocionālās, arī garīgās robežas, jo vienu es varu, bet citu es nevaru. Kaut ko es varu panest, bet kaut ko jau vairs ne. Es redzu un apzinos sevi, es esmu es. Jēzus te šūpotu galvu. Viņš teica, jūs esat ceļš. Jo viss, ko viņš saka par sevi, attiecās arī uz mums, jo Jēzus ir cilvēks tāds pats kā mēs. Jūs esat ceļš, piedošana, kāds ceļš. Es esmu nevis ceļš, bet, nezinu, kāds laukums, kāda teritorija. Lūk, tur ar apvārsni sev aiz muguras es sākos, un tur ar apvārsni sev priekšā es beidzos. Tas esmu es, viens liels vīrs, no apvāršņa līdz apvārsnim, kur vēl lielāks. Un balstos es uz trim zivoņiem vai bruņurupačiem. Es esmu tāds kā nekustīgs zeme, kas balstās pasaules okeānā. Un ironiski, ka tas, ka mēs esam pieņēmuši, ka zeme griežas un nebūt nebeidzas ar apvārsni vai kādu robežu austrumos vai rietumos, tas taču liecina par mūsu briedumu un izglītību. Taču šis pats briedums un izglītība piepeši kavē mums apzināties, kā ar cilvēku ir tieši tāpat. Viņš ir nevis no apvāršuma līdz apvārsnim, bet ceļš, no kura absolūti lielāko daļu mēs vienkārši neredzam.
apjaut, ka esam ceļš, ir ārkārtīgi svarīgi mūsu attīstībai un izpratnē par sevi. Mēs esam, kas neiedomājami vairāk nekā tas, ko redzam, apzināmies, jūtam un domājam. Un ir brīži, kad šī vēsts ir ne tikai tāda abstrakta, tāda teoloģiska, bet arī ļoti praktiska. Jo vēstī, ka, piemēram, nu pat šonedēļ bija jāizvada, vēstī, ka mazais nomirušais vienu dienu nodzīvojušais bērns ir kas neaptverami vairāk kā šī viena diena pāris kilogramu un pārdesmit centimetru, kas nav spējis pats elpot un dzīvot, sakņojās apziņa par cilvēku vērtību, ka šis cilvēks ir neaptveram vairāk kā šī viena diena. Un šī vērtība ir nevis kaut kāda pašizgudrota, no kuru mēs pieliekam klāt kaut kam, bez kā mēs nespējam iztikt. Tā ir nevis tāda subjektīva, bet objektīva vērtība. Jo šis cilvēks vienu dienu dzīvojis ir vērtīgs nevis tāpēc, ka šī viena diena nes kādu vērtību, kādu tā, protams, arī nes. Un viss šī īsā redzamā eksistence ir milzīga pārvērtība avots un dzinējspēks cilvēkiem, kuri to piedzīvojuši. Bet vērtīgs tāpēc, ka šis cilvēks ir ceļš. Bezgalv garš ceļš, no kura mēs redzam vienu dienu. Vai 80 gadus. Tas tik un tā ir ļoti maz. Mums liekas daudz. Bet nav jau pārāk liela kvalitatīva un kvantitatīva atšķirība, vai tu esi pirmajā klasē gājis vienu dienu vai 8 dienas. Tāpat kā beigu beigās ir gaužā maza atšķirība, vai tu grimsti kopā ar milzīgu kruīza laineri, vai ar mazu zvejnieku laiviņu, vai ar piepūšamo matraci. Lielais laineris var vēl tevi paraudz sev līdz ar lielāku spēku nekā matracis. Mūsu ego lielums, ilgums, garums, augstums nav būtisks kritērijs lielajam mērogam. Lielajai vērtībai. Mēs katrs esam sākušies Dievā. Patiesībā var to arī izteikt tā, ka šī zeme, pa kuru iet šis ceļš, kas esam mēs, ir Dievs, viss esības pamats. Tās ir mūsu mājas, dzīves, mūsu identitātes, apziņas un esības bāze, kuras klātbūtne retkad apzināmies. Un tāpēc mums ir apzināti jāsavienojās ar to, no kā esam neapzināti radušies. Tāpēc tik ļoti svarīgi ir šie Jēzus vārdi, es esmu ceļš. Mums ir jāpievērš tam uzmanību. Un to izdarīt var laikam nekā citāda, kā ar to visu daudzo un dažādo rīku palīdzību, kuru apostols Pāvils apzīmē ar vienu mūsu valodā ļoti pārprastu vārdu – lūkšana. Ar šī vārda slēpjas milzīga daudzveidība, milzīgas pieredzes, kur mērķis ir tikai viens – fokusēties, pievērst uzmanību, atvērties tam, kas mēs patiesībā esam. Tā ir apstāšanās uz ceļa un apjaušana, ka es esmu ceļš. Taču tas ir iespējams tikai tad, kad mēs kaut nedaudz paceļamies tam pāri. Un te ir tie noslēpumainie svēto rakstu vārdi. Vai tu iesi vai nāksi, kungs sargās tevi no šī brīža līdz mūžībai. Vai arī kā vecajā tulkojumā pazīstamāk, tas kungs pasargās tavu iziešanu un ieiešanu mūžīgi. Kas tā ir par iešanu un nākšanu, iziešanu un ieiešanu? Protams, to tāpat kā daudzus citus dziļus un daudzvājņainus vārdus mēs varam reducēt. Līdz, piemēram, dzīvības un nāves robežai un teikt, lūk, tur notiek tā iziešana un ieiešana. Jā, bet ne tikai. Un daudzu mūsdienu atklājumu gaismā par cilvēku iekšējo pasauli mēs varbūt varam ieraudzīt vai varbūt tikai pietuvoties šo vārdu patiesajai nozīmei. Mēs rodamies Dievā, tas ir mūsu iesākums, bet reizē arī izejam no Dieva. Atstājam šo neapzināto kopību ar visas būtības pamatu. No tā atsvešināmies, tāpat kā mēs atsvešināmies no savas mammas piedzimšanas brīdī. Mēs izejam. Iedomāsimies to kā kustību, ar kuru gaisā tiek mesta bumbiņa. Mēs to uzmetam gaisā,
Mēs to atvaižam no savām rokām, un kādu brīdi šī bumbiņa mērtiecīgi dodas augšup, it kā tai pašai sevī būtu kāds iekšējs spēks, kas to varētu celt augstāk un augstāk. Un ja mēs ļoti, ļoti tās lidojumu apskatītu pavēlinātā ātrumā, un ja bumbiņa pati tā uz šo lidojumu raudzītos, tad varētu būt tā, ka bumbiņa šajā lidojumā pamazām aizmirst. Ka patiesībā viņas augšup lidojošā enerģija nāc no tām rokām, kurās tāreiz bija, un kuras tā deva šo spēju un spēku traukties augšup. Un lidojuma augšup bumbiņai varētu šķist, ka tā būs vienmēr šis lidojums augstāk un augstāk. Bet tad pamazām spēks zūd. Un nāk atskarsme par tādu zinām trajektoriju, kurā mūsu fiziskā dzīve kustās. Un tieši tajā brīdī, kad mūsu dzīvē notiek, tā teikt, augšupejošās trajektorijas lūzumi, mēs sākam apjaust to, kas mēs patiesībā esam, caur lūzumu. Un tas var būt kritiens profesionālajā karjerā, katastrofa attiecībās, finansiāls sabrukums, tuva cilvēka nāve, bet arī citas mazāk traģiskas ārēji, bet ne iekšēji lietas. Jā, caur šiem lūzumiem var sākt spīdēt kāda gaisma, kas apgaismo to, kas mēs esam. Ceļš, kas ir izgājis un tuvojas pretī iešanai. Ceļš, kas iet pretī mērķim, no kura mēs esam nākuši, taču vai arī ceļa mērķis ir tas pats, kurā ceļš sākās, Dievs. Jo mūsu esība arī tāpat kā zeme ir apaļa. Mērķis būs tas pats, no kura mēs izgājām, bet savādāk būsim mēs. Mēs būsim izgājuši visu loku un atgriezušies tajā pašā punktā, kur sākām, taču mainījušies. Pārtapuši, transformēti. Skaisti skan, taču ne tik skaisti izskatās. Kaut kad visticamākais vēl apzinātās bērnības noslēgumā, mēs pieņēmām lēmumu par to, kāds ir tas cilvēks, kuru es pats esmu spējīgs mīlēt un kuru mīlēs apkārtējie. Mēs kādā brīdī izvēlējamies veidu, kā mēs pastāvēsim šajā milžu pasaulē, kura mūs nemitīgi apdraud. Un tas ir brīdis. Daži no mums spēj varbūt pa to identificēt, kad mēs sākām, tā teikt, radīt sevi. Mēs izvēlamies dzīvē noderīgas un mūs pašiem pieņemamas veidus, kā mēs domājam, kā mēs jūtamies, kā mēs uzvedamies, mēs to visu īstenojam dzīvē. Mēs esam atraduši veidu, kā šajā dzīvē izdzīvot visvieglāk. Un tā mēs sevi kontrolējam, arī apkārtējos cilvēkus. Un mēs veidojam sevi par cilvēkiem, par kādiem mēs vēlamies būt. Un tas notiek ar katru. Mēs visi iekrītam vienpusējībā, un spriedumus tad izsakam no savu viedokļu par to, kas ir labs un slikts, pareizs un nepareizs. Tas, kas notiek šīs iziešanas pirmajā posmā, tai bumbiņai lidojot uz augšu, ir tas, ka mēs kā tāda augšup lidojoša raķete, nometam no sevis visu, kas mums traucē lidot arvien ātrāk. Mēs iztumjam no sevis to, kas mums pašiem un citiem nav pieņemams, un vairs ar to nenodarbojamies, it kā tā nemaz nebūtu. Un ar laiku mēs sākam lepoties par sevi, ka mēs esam tādi cilvēki bez šī Bez šī nepieņemamā, bez šī sliktā nevajadzīgā mums ir pamats lepoties, jo mēs esam tādi, kādi mēs vēlamies sevi redzēt un būt. Kā rezultātā vienu daļu no sevis mēs noliedzam, bet otru mēs pārspīlējam. Taču, kā to norāda daudzi garīgie skolotāji, tas ir mūsu dzīves pirmais uzdevums attīstīt šo bumbiņu, šo raķeti, attīstīt savu ego.
Tas, kas no šī ego viedokļa ir vislabākais un pareizākais, tam tad jātop attīstītam. Taču uz to visu raudgoties no kāda citas perspektīvas, mēs redzam izkropļojumu un karikatūru. Un šī karikatūra jau nerodas vienā dienā. Un varbūt tajā dienā, kad beidzot pa īstam sajūtamies labi, kad beidzot patiešām esam ar sevi apmierināti un par sevi domājam to visu labāko. Varbūt tieši tajā dienā un stundā, kad sasniedzam savu ego virsotni, mēs sākam krist lejup. Jo ir tikai viens punkts. Varbūt viena diena, viena stunda, viens brīdis, bumbiņas lidojumā uz augšu, kad tā sasniedz savu augstāko punktu. Un tad tā sāk krist lejup. Un tas ir sāpīgi. Tas ir grūti. Un katram tas notiek savādāk. Tavas noliektās un noslēptās patības daļas, rūpīgi skatienam noslēptās un apziņai apslēptās daļas sāk sev pieteikt ar vienu uzstājīgāk. Tā sāk graut to personu, ko uzskatījām par sevi. Arī tas nenotiek ātri. Sākumā vēl nekas neliecina, ka mūsu es būtu apdraudēts. Daži odu kodienu taču viņām netraucēs. Taču izrādās odi bija tikai pirmās Ēģiptes mocības. Un vienā brīdī mēs tiekam satriekt līdz sirds dziļumiem. Mēs topam iznīcināti, izģērbti, atmaskoti un vispirms jau paši savā sacīs. Un tā ir ļoti nomācoša pieredze. Un ar to sākas mūsu ilūzija un maudu miršana par sevi. Un tai seko mūsu patiesā es dzimšana. Tie no jums, kas bija trešdienas vakara meditācija vakarā vai arī klausīsies tās ierakstu internetā, tas ir tas laiks, kad sākās mūsu ego padošanās. Mēs no jauna sākam iepazīt sevi. Sākam iepazīt to daļu, kuru uzskatījām par mīlestības necienīgu un nepieņemamu. Un kur bijām noslēpuši zemapziņas dziļākajā stūrī. Mēs sastopam to sevī, ko bijām notiesājuši un situši krustā. Un notiek sevis pilnīgi iepazīšana. To pavada nepatīkamas sajūtas, nepatīkamas pārsteigums, ciešanas un vainas apziņa. Un tā patiešām ir, tāpat kā cilvēks neilgu pirms nāves bieži piedzīvo zinām fizisku uzrāvienu. Arī mūsu ego pirms padošanās stadijas, pirms krišanas lejup, ir sasniedzis augstāko punktu. Ir ļoti dzīvelīgs, par sevi pārliecināts. Tā patiešām ir viņa ego attīstības virsotne. Taču tajā virsotnē mēs nevaram uzcelt telti. Kāds mūs sāk vest lejup? Un telts, kuru bijām stiepuši sev līdz vai uzcelt to tajā virsotnē un dzīvot cepuru kūdam, kļūst dzīvošanai nederīga. Tā brūk. Un mēs sākam aptvert, ka šī bailīgā, egoistiskā, saniknotā, baļpilnā persona esmu es. Tā ir īsta dvēseles tumšā nakts. Mēs vairs sev nepazīstam. Mums gribās kviekt, tas neesam mēs, bet ar šausmām apjaušam, ka tomēr esam gan. Tas ir briesmīgs stāvoklis. Ejot cauri šai turbulencei, atbrīvojas mūsu ēna, to, ko esam novieguši, sevī apslēpuši. Robežs starp mums un mūsu ēnu izūd, un šis laiks izskatās pēc mūsu personības nāves. Un beigās mums ir jāatdzīst sakāve. Un jāvēršās pie kāda, kas par mums gudrāks. Un tas ir tas brīdis tajā pazīstamajā mūtfilmā, kur ezītes nolēmj, lai upe pati viņu nes. Tā ir to savu pušu pieņemšana, kas bija nepieņemamas. Tā ir patiesības atzīšana, un nav īsti skaidrs, ko ar to tagad darīt, bet patiesības atzīšana, kā teica Jēzus, dara cilvēku brīvu. Tā ir dzīve skatoties acīs savām tumšajām pusēm. Un tas tad nav iespējams bez līdzjūtības pret sevi.
par to, ka neesam Dievs. Bet kāds cits ir radītājs, mūsu mīlētājs, kurš ir ar mums apmierināts un neprasa no mums neiespējamo. Tas izklausās samērā vienkārši, taču šis ceļš atzīt, ka es esmu tikai ceļš, nevis viss zemesvode. Tas sagādā dzīves lielākās ciešanas. Taču šajā ceļā mūs pavada apziņa, ka arī Jēzus ir ceļš. Tikai ceļš. Savā ceļā mēs neesam vieni. Šajā ceļā, kurā mēs ar vien kļūstam līdzīgāki Dievam, sevi pazīstam un pieņemam, kā Viņš mūs pazīst un pieņem. Ja šajā brīdī kādi apzināmies esam šajā tumšajā ceļā, mierināsim sevi ar apziņu, ka šis ceļš ir labs. Mūsu personības brūk, bet kaut kas cits, kas esam, atklājas. Būsim līdzcietīgi pret sevi šajā ceļā. Izvairīsimies no jauna aizsargmūra celšanas. Atteiksimies no solījumiem būt labiem, pareiziem, nevainojamiem, perfektiem. Mūsu personības ir cauras. No tām tek dārgais ūdens, ko nesam. Taču tekot laukā, tas aplaista kaut ko, kas vēl tikai atklājas, un sāk mirdzēt cauri šiem caurumiem. Uzticēsimies tam, ko šis ūdens aplaista. Šīm puķēm, šiem zāles stiebriem, šiem augiem, kas tur sāk augt, jo tajos mēs esam daudzkārt vairāk, kā savos caurajos spaiņos. Āmeni.